Man ir tāds ar maņu. Es šodien centīšos jums ļoti, ļoti ātri izstāstīt, kā lietot. PayPal maksājumu sistēmu, protams, tiem, kuri nezina, kā to lietot un kas tas tāds ir. Nu, Pirmkārt, šī ir viena no pirmajām maksājuma sistēmām internetā, un viņu pazīst, atpazīst visā pasaulē. Tas ir ļoti liels plus. Otrām kārtām šajā sistēmā patiešām maksājumi notiek ļoti ātras sekundžu daļās. Ja. Patiesībā, ja es noklikšķinu uz savā datora, Maksājumu tad praktiski pēc minūtes jau var zvanīt otrai pusē un jautāt, vai nauda ir atnākusi. Tā ir ļoti, ļoti liela priekšrocība, jo, jo ja mēs zinām, banku maksājumi kādreiz aizņem trīs dienas, un pie dažāda veida projektiem, kuriem ir tiešām vajadzīgi ātrāk rīkoties, šis ir ļoti, ļoti izdevīgs veids. Ja. Tā, Tātad, paskatīsimies, kas mums te ir. Nu, es tev uztaisīju tādu ļoti īsu gīdu tiešām tiem cilvēkiem, kas nezina, kā pārskaitīt. Es mazliet apstāstīšu, kā var pieteikt tieši šajā sistēmā, bet es mēģināšu uztaisīt arī īsu video jo man arī pašai ir divas meitenes, kurām nav šīs maksājuma sistēmas, un arī pašai man pagaidām nav bijuši projekti, kur, kur var izmantot šo maksājuma sistēmu, jo viņa, starp citu, ar kuru katru projektu nestrādā, šīs sistēmas, kā tās ļoti drošas, ir drošas projekts ar maziem riska procentiem. Ja? Tātad viņiem arī ir ļoti ļoti Tā ir svarīga tā tad viņu prestižā, ja, lai cilvēki būtu apmierināti, ka viss ir kārtībā. Tā tagad sāksim soli pa solītim, un iesim tālāk. Pirmām kārtām, kas nezina, mums visiem tā ir cilvēki, kas ir iedevuši šo informāciju. Dažnā nu, gadījumā, ja jūs nonākat pie situācijas, ka jums ir vajadzīga šī maksājuma sistēma, vai nu prasiet savam mentoram, cilvēkam, kas jums ir iedevusi jebkuru veidu projektu vai, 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 vai darbošanos internetā, kuri bija vajadzīgi internetu maksājumi, vai nu, vienkārši ierakstiet Google PayPal. Tur vajadzētu atrast kaut ko līdzīgu. Ja ir tāda līnija, tad, protams, ir jāiet pēc, pēc šī te līnijas, jo ir vēl viena maksājuma sistēma, kurai ir nedaudz līdzīga šis te līnijas, jau tāds tirgus, kāda ir pērns vai izpērns. Jā, viņi var atšķirt ļoti vienkārši. Tātad, ja mums ir īrija konts, tad mēs vienmēr izmantojam šeit, Tā tad ejam iekšā, ja mums nav, tad mēs reģistrējamies. Reģistrējam Ir ļoti vienkārši. Tad mēs atveram, aizpildām visu trījus, ko no mums prasa. Ejam iekšā, pievienojam karti un sākam lietot. Bet, nu, no visādam gadījumam, es uztaisīju monētas uh, papildus, es uztaisīju īsi e arī video, kam nu, tiešām ir vajadzīgs. Ja? Uh, Tā tad. Tā kā man jau ir, tad es parādīšu, kā mēs ejam iekšā un kā mēs veicam šo maksājumu. Ļoti ātri un ērti. Pirmām kārtām, tātad šim maksājumam mēs izmantojam mm, e-pastu. No pārsvarā viņiem visiem izmanto e-pastus. Ja, Uz e-pastu man ir tāds e-pasts, ko es lieku ar maksājumu dažādām maksājumu sistēmām, ievedam savu e-pastu un tādu pat paroli. Tā, kas mums ir pie reģistrēšanās, uzrādīja, un ejam iekšā. Tātad, ejam iekšā, ja mums jau ir. Arī šeit mēs varam reģistrēties, ja mums ir tāda vajadzība. Tālāk mēs ierakstām savu tātad šeit to kodu, ko mēs jau esam izveidojuši, un ejam iekšā. Nākošais etapas, jo šī ir tiešām ļoti prestižs kompānija, ja tā maksājuma sistēma, tad viņiem arī šī drošības sistēma ir ļoti augsta. Jā. Lai neviens nevarētu ielausties jūsu maksājuma sistēmā, ja ceļā jau tur ir naudas, iekšā, un jūs skaitāt, ja jūs papildināt no bankas konta, jā, tad jā, šeit ir šī aizsardzība. Jums nu, vismaz ir regulāri, ja, jo, nu, ja jūs viņu nenomainīsiet laicīgi, tad jūs netiksiet vairs iečāpā savā uh, Pēcāpā kontā. Ja. Un šeit jūs varat izvēlēties vai nu viņam sūtīt tekstu, vai nu viņam zvana. Un šeit vienkārši izvēlamies, iekliksim, kuru mēs gribam, un ejam tālāk. Um, tad ierakstam šo kodu, kas atnāk uz jūsu telefonu. Tajā pašā mirklī mēs varam piespiest, ka mēs gribam pievienoties tātad mūsu maksājuma sistēmai. Atverot vajā, protams, vienmēr mēs redzam sākotnējo kaut ko ļoti līdzīgu internetbankai. Šeit mēs redzam kontaktus, ar kuriem mēs jau esam sadarbojušies. Tātad, ja mēs viņus sūtām, atkārtot, mēs vienkārši izvēlamies, vai sameklējam, noklikšķinām uz viņa, un nekas mums vairāk nav jādara. Ierakstam summu un sūtam to projām. Bet mums šī project. Tā ir tā līnija, ka mēs praktiski saskaramies vienmēr ar jauniem cilvēkiem, ar kuriem mums nav bijusi iepriekšējā sadarbība. Tad mums ir jābūt tādam jaunam maksājumam. Un tad mēs izvēlamies tādu šeit aizsūtīt naudu. Ja? Un, <tums> Tāda no tā, ar ko mēs esam dabūjuši informāciju, e-pastu mēs ierakstām šeit, ļoti uzmanīgi, pārbaudām, vairākas reizes, lai neaizskatītu to nepareizam, adresētam. Jo kāds cilvēks, ja mēs pieņemsim, ka aptversim nepareizu, mēs ierakstīsim nepareizi, un zem tāda e-pasta būs apakšā reāls cilvēks. Protams, viņš būs ļoti pateicīgs, ja, ka viņa peļpalāta ir ienāk, ienākusi nauda, bet jums no tā nebūs nekāda labuma. Atpakaļ, protams, tas jau būs diezgan sarežģīti. Tā kā ļoti pārbaudām šo tēmu, e-pastu un it sevišķi viņam uzreiz arī izlaicīts vārds uz vārds, un mēs redzam, vai tas ir tas cilvēks, kas mums viņu ir atsūtījis, vai mums ir kāda kļūda jām. Ja? Ejot tālāk. <coughs> Šeit jūs varat arī atrast savu maksājumus. Ja jums ir jāatrast, piemēram, ja jums dienā bija vairāki vai nedēļā vairāki, un jums pēkšņi vajag pierādīt, ka jūs esat skaitījuši naudu, jūs vienkārši atrodat, noskrīnojat un aizsūtat. Ja? Tādā veidā tas ļoti ērti un ātri. Tālāk, tad, kad mēs tiešām izvēlamies sūtīt, mēs izvēlamies šo tādu ailīti sūtīt naudu.

Eiro. Ja jūs izvēlēsieties citu valūtu, tad atkal tieši tādā pašā tādā pašā parādīs, cik viņš maksā no jūsu bankas konta. Tālāk viņš arī parāda, ko viņš no jums paņem. Tātad viņš paņem šo naudu, kas mums ir uz vāciņu maiņu, unipāns pakāpē izdarījums - maksimums - 3,5 mārciņu. Tā ir viņa nauda. Tāpēc tā ir tāda maksājuma sistēma, nu, ar to maksājumu. Pelna. Tātad mēs sūtām 100 par pakaupojumu maksājumu, 2,99. Tajā kopā ir mums šī summa. Ja? Tad mēs vienkārši, es te esmu nogriezis, izvēlamies, ka mēs gribam veikt maksājumu. Ja? Tālāk tā tad viņš vēlreiz pārprastēs jums, ja? mm, ka tā tad ir. Šīs te summas, tā, tādas un tādas, un, tādas, un nu, tas tiek atkārtot tieši tāpat, kā internetbankā, un jūs nospējat sūtīt naudu. Ja? Tad, kad jūs nosūtāt naudu, tad jums uzreiz arī šeit parādās. Tātad, pirmkārt, tā ir tā līnija, ka jūs esat aizsūtījis tādam un tādam cilvēkam naudu. Tad jūs varat izvēlēties vai sūtīt vēl, ja jums ir vairāki maksājumi, vai iet tātad uz savu te, kontu. Iekšā, un šeit jūs redzat, kur jūs esat pēdējo maksājumu izdarījis. Šī ir monēta, šī ir izsekla. Es iesaku uzreiz izdarīt screenšutu un aizsūtīt šim cilvēkam, kad jūs tā tādā un tādā datumā esat un vienmēr vajag uzrādīt arī tad, šo maksājumu, uzdevumā, par ko jūs sūtāt. Ja? Es to sūtīju vienai citai meitenei, kuriem ir. Un bija bankas konts, un es caur citu meiteni sūtīju, uzrādīju, par kādu cilvēku es viņai aizsūtu naudu. Ja arī šeit es esmu sūtījusi par konkrētu nīknēmu, jā, samaksājusi par konkrētu cilvēku, un šeit arī es esmu samaksājusi par konkrētu cilvēku. Tā tad tādā veidā es arī bieži ņemu no cilvēkiem skaidru naudu, kam nav pārskaitu pati no savas. Paypala, pēc tam ieliek naudu iekšā bankas kontā. Man tas nesagādā nekādu problēmu. Un tas ir ļoti ērti un ātri. Un tādā gadījumā arī darījums notiek uzreiz, momentā. Cilvēkam jau nerodās nekādu šaubu. Viņa ir klātbūtnē, viņš visu redz, kā tas notiek. Tādā Tā, veidā es vienmēr uztaisu skrīnu, lai es varu aizsūtīt cilvēkam, kad maksājums ir nosūtīts. Nu, tas ir ļoti īsi, ļoti ātri. Ja? Un vēl es gribēju pateikt tādu lietu, ka vienmēr atcerieties, ja, ja jūs esat kādā projektā sācis darboties, ja jums nav pieredzes internetā un, un varbūt vispār pirmo reizi kaut ko darat un neko nezinat, nekautrējieties. Jums vienmēr tā ir iespēja paprasīt palīdzību. Tāpēc jau mums ir muti, mēs mākam, runāt, mums ir jāpērst palīdzību. Jums vienmēr ir cilvēks, ja kurš labprāt jums palīdzēs, jo viņš ir iedos jums informāciju, jūs esat viņam uzticējušies. Ja? Jums ir būtībā tas ir jūsu pienākums prasīt viņam palīdzību. Ja nu ir tā, ka pēkšņi jūs nevarat sazināties ar savu mentoru, tad jums noteikti ir vairāki citi, kas ir augšējie līderi, kuriem var prasīt palīdzību. Ja? Un, protams, mūsu, mūsu, mūsu mērķis ir palīdzēt jums. Līdz ar to mēs palīdzam viens otram, un mēs palīdzam arī paši sev sasniegt mērķus, sasniegt tos, uz ko mēs ejam. Nu, paldies par skatīšanos. Es ceru, es ceru, ka tas jums mazliet palīdzēs. Jūs varat sūtīt saviem jaunajiem cilvēkiem, kuriem tiešām vajag palīdzību, lai jums nav jātērē laiks pa telefonu, aizsūtīt, var apturēt visu. Vidējo paskatīties, patīk tālāk, un solīti pēc solīti minēt. Tad arī cilvēks iemācīsies, un viņš būs apmierināts, kāda viņam tas viss ir ļoti vienkārši. Un uz redzēšanos līdz nākošajām reizēm, ap tātām!